Esiet sveicināti, darbie TV Laitkaus skatītāji. Priecājos atkal būt ar jums šajā rītā kopā ar jums. Jā, teiksim tā. Un jā, brīnišķīga nedēļa ir iesākusies, un Dievs valda, viņš sēž tronī, viņš ir kungs, viņš ir valdnieks, viņš ir Dievs, un viņš ir tas, kas vada mūsu ikdienas dzīvi. Un mēs esam priecīgi, jo mēs dzīvojam Kristus gaismā, mēs dzīvojam viņa patiesajā mīlestībā. Un jā, un tad šajā rītā esmu kopā ar jums, raidījuma vadītājs Armands Sviķis, un goda viesa studijā šajā rītā ir Henrijs Sindārs. Sveitīti visi, aleluja, tā kunga sveitība, lai nāk ar visiem ļoti spēcīgā veidā, ar milzīgu prieku, lai visi mākoņi vienkārši izklīst, Jēzus Kristus vārdā, mēs pavēlam visiem mākoņiem vienkārši izklīst no jūsu prātiem, un lai atspīt dievišķās godības saule. Āmen. Aleluja. Amen, amen. Aleluja. Tieši tā. Jā, šodien mūsu tēma ir vārda brīvība, mēs šodien runāsim par vārda brīvību un izlasīsim, tad es domāju, ļoti laba tēma, un šodien mēs pārnāsim, vai mēs varam runāt visu, ko mēs vēlamies, jo tomēr mums ir jāšķiro vārdi, un nu, jā, tad es izlasīšu no Mateja evaņģēlijas 12. Nodaļa, sākot ar 31. pantu. Tāpēc es jums saku, ir katru grēku un ir katru zaimošanu cilvēkiem piedos, bet gara zaimošanu nepiedos. Un kas, ko runā pret cilvēka dēlu, tam tas tiks piedos, bet tas, kas runā pret svēto garu, tam tas netiks piedos ne šinī, ne nākošajā mūžā. Padariet koku labu, tad arī viņa augļi būs labi. Vai padariet koku nelabu, tad arī viņa augļi būs nelabi, jo koku pazīst no viņa augļiem. Jūs odžu dzimums, kā jūs varat labu runāt paši ļauni būdami, jo no sirds pilnības mute runā. Labs cilvēks izdod no labā krājuma labu un ļauns cilvēks izdod no ļaunā krājuma ļaunu, bet es jums saku pēc katru vārdu, veltīgu vārdu, ko cilvēki runās, tie būs jāatbild tiesas dienā, jo pēc saviem vārdiem tu tiksi taisnots, un pēc saviem vārdiem tu tiksi pazudināts. Tad daži no rakstu mācītājiem farizējiem atbildēja un uz to sacīja, mācītāji, mēs gribam tev, no tevis kādu zīmu redzēt, bet viņš atbildēja un tiem sacīja ļaunu un laulības pārkāpēja cilts meklē zīmes. Un tā tālāk, jā. Bet šeit rakstīts, kad pēc saviem vārdiem tu tiksi glābs un pēc saviem vārdiem tu tiksi pazudināts. Un jau pašā sākumā, ja es saku, ka par katru veltīgu vārdu, tad no 31. panta rakstīts, ka ir katru grēku un ir katru zaimošanu cilvēkiem piedos, bet garas zaimošanu nevienam nepiedos. Ja? Un tad ir šeit tā, runāts, tad kontekstā runāts par zaimošanu, kad mēs zaimojam svēto garu. Un, kāpēc Jēzus par to runā? Jo farizējiem rakstu mācītāji apvaino Jēzu Kristu, kad viņš izdzen ļaunos garus ar ļauno garu Belcebulu palīdzību. Ja? Un Jēzus teic, ka ir katru grēku piedos, bet ties, kas gara, tad svēto garu zaimo, tam netiks piedos ne šinī, nec nākamajā laikā. Nu jā, varbūt pajautāšu tev, Henrij, nu kāda tev uzskata šajā jautājumā par svētā garu zaimošanu, kad cilvēki zaimo svēto garu un kāda tava pieredze ir? Nu, es tā domāju, ka gars ir tas, kas tev var izglābt. Saprot, svētais gars ir tas, kas tev var izglābt un ievest tev pestī. Nu, glābšanā viņš tev var izglābt. Un tāpēc, ja tu viņu zaimo vienkārši, nu, tur vienalga, ko saka, ai, tā nevar būt, piemēram, tās ir muļķības, tas viss ir sviests, kas tur svētais gars, tur ha-ha-ha, nu, ķipa, tas, kas ir pica tādām muļķībām ebreju kaut kādam dievam. Un līdz ar to viņi ar savu attieksmi, tad, kad svētais gars viņiem sniedz roku, lai viņu glābtu, viņi vienkārši viņu nepieņem. Es domāju, šitā tā zaimošana ir tāda, kad viņi vienkārši viņu atgrūž un nepieņem un nedod iespēju viņiem svētajam garam izglābt viņus pašus, saproti, lai izvilktu ārā un pacelt viņus un ievilkt iekšā debes valstībā.
Un vienkārši tas ir tādā veidā, ne jau tā, ka tu pieņemsim, es kaut ko pateicu sliktu pret svēto garu, un tad viss tev vairāk nekad nepiedos. Vienkārši variants ir tāds, nu, ja tu visu laiku vienkārši pa svēto garu teiks, ka nu nē, tas tā nevar būt, un tas jau tā nav visticamāk, tad nē, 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 tu vienkārši ar saviem vārdiem, ar savu domāšanu, vienkārši bloķē savu glābšanu. Un arī gala rezultātā, ja tu visu dzīvi šā te būsi pavadījis tādā stilā, tu nonāks, protams, nu, pēc nāvis, kurš nonāks, visticamāk, ka tu nonāks ellē, tādā stilā dzīvojot. Un tāpēc tā ir arī nākošais laiks, pa ko viņš tur runā, kad arī, ne, arī nākošajā laikā, nu, kā es saprotu, nu, tur Sviķekungs bija tas, kad arī, nu, pēc, arī pēc šīs dzīves viņam arī netiks piedots. Un, ja jau viņš nonācis būs ellē, nu, tad jau viņam tur būs finiš, un tad jau viņam arī, nu, tur arī svētais gars vairs nepalīdzēs. Tur viņš arī varēs tur bļaut, protams, atcerēties visus tos murgus, ko viņam vēlns bija sastāstījis viņa prātā, ka tas viss ir muļķības. Un vienīgais, ko viņš ellē atrodoties, varēs nožēlot visas tās reizes, ka svētais gars ir klovējis pie viņa sirds durvīm, lai ievestu viņu iekšā debesu valstībā, iedot viņam šo mūžīgās dzīvības dāvanu caur Jēzu Kristu. Bet viņš nav pieņēmis, un viņš vienkārši šausmīgās mokās, šausmīgā nožēlā, varēs vienkārši atcerēties to, cik reizes viņš ir atstūmis šo Dieva doto glābšanu. Es tā domāju, Sviķekungs. Jā. Es arī tam piekrītu, jā, kad vēlns viņš cenšās cilvēks jā, ievest maldos un stāstīt lietas, kas ir, nu, kas tev ieved tā kā tādos tīklos, jā, un, nu, vēlns ir mēls un meltājus, un, protams, viņš centīsies, ja tā kā arī šajā, nu, šajā laikā, kā tad runā, it sevišķi mums Latvijā, jā, ir tas, nu, mēs kaut kādu laiku esam bijuši padomu laikā, un dzīvojuši arī, es dzīvojuši biju oktobrēns un pionieris, un esmu komjaunietis, laikam neesmu bijis. Nu, tādā bet nenoveicās ziņā. Mums. Man Sviķekungs arī ļoti gribējās komjauniešu zvaigznīti bāt, bet tad, kad ir kļūpa komjaunieti, visāk sakot, laikam tie komjaunieši beidzās, un es tā arī nedarbojos, jutos tik ļoti vīlies tajā visā pasākumā. Es tā sapņoju, es, kamēr biju pionieris, es tā gribēju to komjauniešu zvaigznīti dabūt, man likās, ka tas ir tāds pačats. bet... Jā, un tas šodien ir tā, kad pa ko tu tiek runāts, ja kādas dzīves draudzes, tad ir tas, nu, sabiedrības, tas viedoklis, sekte, ja. Un tā ir kaut kāda sekte, ja. Vispār jau sekte jau nav nekāds slikts vārds, sekte ir tie, kas norobežojušies no citiem, ja. Un mēs jau arī kā dieva tauta, ja, mēs jau esam norobežojušies no sīs, nu, ne jau tādā norobežu, mēs jau glābam cilvēku vēstos, jā. Man liekas, ka nevis norobežojušies, a sekta ir atdalīti, nošķirti. Atdalīti, nošķirti, jā, un tāpēc tas sanāk, kad redzi, Kristus mūs ir atdalījis un nošķīris no šīs pasaules, saproti, un mēs esam debesu valstības pilsoņi, jo mēs esam atdalīti no viņas, mēs esam šajā pasaulē, bet esam atdalīti no viņas, un tāpēc, Tā, kad tev saka cilvēki sektants, nu kas ir visinteresantākais, ka tie cilvēki, kas saukā citus par sektantiem, viņi pat nezin šo vārdu nozīmi, ko tas nozīmē. Un tāpēc, kad es cilvēkus, kad cilvēki runā par sektantiem, tad es uzreiz viņiem prasu, vai vispār viņš zina, ko nozīmē vārds sekta, jo vēlns viņiem vienkārši nav izskaidrojis šo vārdu būtību, vienkārši ir pateicis, ka vārds sekta tas ir slikti. ko tas nozīmē? Neviens to nezina. Galvenais, ka tas ir slikti. nu, tīpa tā. Jā, bet dzīvība, viņa nāk no Kristus, tad Kristus ir tā atslēga, jā, un Un ja tu nāc pie Kristus, tu jau nevari palikt. Nu, vismaz es personīgi, kad ienāca Kristus manā dzīvē, tad Jēzus ienāca manā dzīvē, es jau nespēju dzīvot tādā mierā. Un, nu, es tiecos pēc tās dzīvības, jo Jēzus ir dzīvība. Un tad, kad tu viņu meklē, viņš nāk ar dzīvību, viņš nāk ar svētību, viņš nāk ar svaidījumu. Ainās Šauri viņš teica to, kad šodien, jā, nu, tā kā, Eliģiskās draudzes saka tā, kad svaidījums ir jauno draudžu izdomājums. Ja?
No tā ziņā, ja? Ja mēs runājam par svaidījumu, tas ir kaut kas jauns izdomāts, bet tas jau nekas jauns, mīļā, nav izdomāts, jo Jēzus, kad iesāka kalpošanu, viņš teica, tā kunga gars ir uz mani, jo viņš man svaidīs, sludināt priekavējus nabagiem, atsabināšanu cietumniekiem, aklējiem gaismu, ja, kurliem, tad atvēja aklējiem gaismu un satriektos palaist toļā, lai kurliem atverās ausis un, protams, mums arī šajā raidījuma šajā rītā, lai mums atverās tās garīgās acis un mums atverās tās garīgās ausis. Un lai mēs šodien saprotam šo Dieva svētību, šo Dieva žēlstību, un, jā, jo Dievs vēlas mūs vest tālāk. Un, protams, šodien cilvēki, es, piemēram, darbā redzu, mums tad tēma ir par vārdu brīvību, es arī darbā klausos, kā cilvēki vienkārši lamājās, jā, un Jēzus Kristus, tas vārds viņu valkā, viņi var pateikt, nu, tur nesmuku kaut kādu lamu vārdu, un tur pat blakus arī ir Jēzus vārds, jā, un... Jēzus Marija, un vēl Marija vēl tur ir iesaistīts arī, ne tikai Jēzus, bet vēl arī Marija, viņi tajā visā epopejā ir iesaistījuši. un cilvēki ļoti zaimo Dieva vārdu, no tādā ziņā, jā, tiek zaimots Dieva vārds, Un kā tā atbildība, kā tu domā, Henrī, tā atbildība, kā ir, kad pasaulīgs cilvēks, ja zaimo Dievu, un kā ir, kad kristietis zaimo? Un mēs apzināmies, ka mēs zaimojam Dievu, jā. Nu, pasaulē droši vien viņi neapzinās, bet vai arī kristietis? No pasaulīgajiem cilvēkiem nav šīs dievišķās gudrības. Kristietis, es pat nezinu, viņš zaimo, viņš varbūt tās nesaprot citreiz kaut kādas lietas, ko Dievs dara, un vienkārši savas nesaprašanas dēļ viņš vienkārši viņas nepieņem atstumu vienkārši, bet tas ir laika jautājums, viņš vienkārši nu nesaprot pat reizām vēl, bet pienāks laiks, un viņš sapratīs, es tā nedomāju, ka kristietis tāds, nu, dzīves kristietis, ka viņš speciāli zaimot, nu, varbūt tās tu kaut kāds gadījumus zini, varbūt tās man var pastāstīt. Nu, es domāju, ka es tā izteicu tādu domu, jā, bet, nu, es domāju, ka mēs varam tā kā izteikt nepareizi, piemēram, tur paskatīties, ja, uz, nu, piemēram, kādu kalpošanu un pateikt, nu, tas jau, nu točno tas nav no Dieva. Nav no Dieva, tā ir reliģija, sveķipunks, jā, tā tikai pateikt. nu, lai Dievs mums piedod, ja tā nav reliģija. Lai Dievs piedod. Es saprotu, ka ēterā smieties nedrīkst draudzē, bet nu nevar noturēties, sviķekums. Nē, tā tas ir, nu vienkārši zin, kā tas ir. Jo Dievs jau caur visiem kalpotājiem, caur to, kas tur ir un kas notiek, principā tev do to pašu, saprot, tu vari saņemt to. Atkal, to Dievu svētību. Un ja tu, piemēram, saki, tad nē, tas nav Dievs, tā, tu taču, nu, tu pats atceries, kā bija šitajā te Oslo, kur mēs bijām. Nu, ja nav Dievs, tad nav, nu, tu vienkārši to nesaņem. Tu nesaņem to, ko Dievs tevi sagatavojis. Un viss, nu, tu vienkārši nevari saņemt, jo tavas sirds, tavas domas vienkārši to nobloķē, jo, principā, labi, pasauli, tas ir pasauli, pasaulē jāsāk ir ar glābšanu vienkārši, viņiem vajag glābties. Bet pēc tam, ka tu jau esi izglābies Dievam, jau ir ļoti daudz kas, saproti, ļoti daudz kas, ko mums dot. Un vienkārši tas jau tālāk ir mūsu jautājums, vai mēs spējam to pieņemt, saproti, sviķekums, vai mēs spējam to pieņemt un nu, vienkārši tajā dzīvot un palikt, vai mēs to gribam. Un ļoti bieži nu, mēs skatāmies uz kaut kādām lietām un sakam, nē, man to nevajag. Tas nav Dievs, bet es domāju, ka Dievs ir mīlošs tētis un viņš mūs netiesā un nekādā gadījumā mēs dēļ tā nenonāksim ellē, vienkārši savas nesaprašanas pēc, vienkārši es domāju, tas ir mūsu pieaugšanas līmenis vienkārši un tas, ka mēs vēl nesaprotam kaut kādas dažādas lietas, nu, protams, tas attālina mūs no svētībām bišītiņ, jo, nu, Dievs, nu, to svētību ir izlēs, bet mēs vienkārši savas saprašanas pēc viņu nepieņemam un līdz ar to mēs patreizām dzīvojam nesvētībā. Un domājam, kāpēc tā nesvētība, nu, mēs jau to svētību laikam nespējam pieņemt dotajā brīdī, nu. Nu, tā sviķikums apmēram. Jā, Mārim bija raidījums cīņas un uzvaras pagājušo piekdienu, tieši viņš runāja par vārdu spēku, ja, kad tad, kad mēs runājam tos vārdus, tad tie vārdi viņi materializējās, ja. Amen. Mūsu dzīvēs, un tāpēc mums, nu,
bieži vien jāpadomā, par ko mēs runājam un kādi mums tie sapņi. Jā, es jā, svētdienā, jā, es no rīta pamodos, bija Kristīna uzlikusi sprediķi, tur viena sieviete dalījās ar vārdu, un viņa sludināja to, ka visu laiku ir jāpiepildās, Un tad es to domāju pie sevis, nu, ar ko tad ir jāpiepildās, jā, un tad viņa deva uzreiz atbildi, jā, par to, kad vajag izrakstīt tās rakstvietas, piemēram, kur, ja tavā dzīvē problēma ir ar slimību, tu izraksti rakstvietas, jā, kas attiecīgi runā par dziedināšanu, jā, ja tavā dzīvē ir problēmas, finansiālas problēmas, tu izraksti rakstvietas, kas tev nes svētību, jā, un tad tu visu laiku piepildies ar to, un tu vienkārši to, nu, kas saka, apliecini katru dienu, un tas materializējas. Un tā sieviete stāstīja, ka vienai sievietei bija problēmas ar sirdi, un viņa paņēma šīs rakstietas, kur ir rakstīts par dziedināšanu, un visu laiku viņa tās citēja, citēja katru dienu viņa to darīja, un pēc kāda laika viņa bija pilnīgi dziedināta. Un tad, kad aizgāja pie ārsta, viņai pārbaudīja to sirdi, viņa teica, ka viņai sirds ir pilnīgi cits orgāns. Un tas daktars teica, tas noticis brīnums. Viņš pirmo reizi savā praksē redz to, kad ir radīts jauns orgāns, jauna sirds radīt. Aleluja! Jā, jā. Tā kā, nu, tad, kad mēs apliecinām Dievu vārdu, jā, tad Dievs rada jaunu, jā, viņš var radīt pilnīgi jaunu orgānu, jā. Tas materializējās viss, jā, tā ir. Es lasīju vienu tādu grāmatiņu, Roberts Lairdons, es redzēju debesis, jā, un tad viņš bija debesīs, un viņš tur iegāja vienā tādā noliktavā, un tur bija acis, un tur bija rokas salikts, un kājas, jā. Un viņš prasīja priekš kā, tad viņš, jā, Dievs teica, jā, kad priekš svētēm, nu, ja es teicu, tas ir, vai eņģels viņu pavadīs, jau tieši neatminos. Es zinu šo vietu, jā. Jā, kad tas ir priekš viņas svētajiem, jā, saka to. Jā, bet tas nav pieprasīts, jo daudz nepieprasa šitos tie orgānus, kas viņiem ir vajadzīgi, viņi tur kaut ko ņemās, bet ja tu vienkārši darbojies šitajā ticībā, ticības spēkā, un tad, nu, tā tas viņš, tas viss materializējās vienkārši, tas viss variants. Un, protams, ir dažas lietas, kurām uz grūti, zini, kā, nu, runāt uz viņām pozitīvu lietu, pozitīvi, bet tas darbojās, tā tas izsviķikums. Nu jā, varbūt tev, Henrik, kāda liecība par to, ka tu esi tā kā apliecinājis Dievu vārdu, un tas ir reāli materializējies tavā dzīvē, vai tev ir tāds gadījums bijis arī? Veselībā vienmēr pilnīgi, tas ir noticis vienmēr. Man vienkārši tagad, es jau, ko tu pateici, man vienkārši liecība viens svētais gars, tā kā lika, laikam pateikt. Nu, bija tāda situācija, kad mums bija sporta nomet, un bija noslēguma krosa 20 km gar jūras krastu, man baigi gribējās viņu noskriet, jo iepriekšējā gadā es nenoskrēju, es tur vienkārši nepaklausīju Dievu. Nu, man tētis vienkārši teica, ka cepurīti vajag uzvilkt, es nepaklausīju tauri, kas taurēja, ka vajag cepurīti, man 2 km pirms finiša saule izsita caur galvai cauri. Un sāka galva degt. Es viņu reālā veidā sāka degt galva, es ieskrēju jūrā, viņu dzēst vienkārši. Tad, kad es iznācu ārā caur to degšanu, man izsūca visu enerģiju ārā. Un es vairs paskriet nevarēju, es knapi davilkos līdz finišam. Kaut gan es biju tā diezgan enerģijas pilns. Un nākošajā reizē es nolēmu, ka nu, ņemšu cepurīti līdz un viss būs kārtībā. Bet iedomājies, spēlējot futbolu pludmalē tur visiem sportistiem. Mēs jau futbolu spēlējam ar noplikām kājām tur tajā skāpās. Un sanāca tā, ka tā futbola bumba īstā, viņa jau diezgan smaga ir un cieta. Un es vienkārši skrēju, tur bumba lidoja pretī, un man vajadzēja to bumbu atsist, un īsāk sakot, džeks, man jau kājas itās pa to bumbu, un viens džeks no visa spēka to bumbu spēra, un sanāca dubultais sitiens, kad es ar pirkstiem plikiem ritīgi ievilku pa bumbu to cieto akmeņaino. Tas bija tik nežēlīgi, sāpīgi, es nogāzos, es vienkārši viss, es kaut kādīgi davilkos līdz bāzai atpakaļ. Man kāja bija zili dzeltana, saproti, visa pirksti, viss bija uzpampis. Un botās skriešanas, es viņu vispār nevarēju dabūt iekšā, nu viņa bija milzīga. Es viņu varēju tikai tādā, man bija tāda čības kā Jēzuma, tādas iešļūcamās ar klipšiem pāri. Tur es viņus tikai varēju dabūt. Bet, un interesanti bija tas, kad tas krosis bija pēc divām dienām,
Saproti, man tā kāja bija tāda, un es viņiem vienkārši pavēlēju, teicu, Jēzus Kristus vārdā kāja, es saku, tu skriesi krosu. Es saku, tu skriesi, saproti, es vienkārši pavēlēju un visas, negāju ne pie ārstiem, neko, bet es atceros, ka es gāju, es varēju tikai knapi paiet, man bija durīgi sāpes, atskat, durās pilnīgi. Skats bija riebīgs, es vienkārši neskatījos, es tikai pavēlēju, kad es, ka tā kāja darbosies un kad es skriešu. Un tad, kad es gulēju to pēdējo nakti pirms rīta skriešanas, es vienkārši man nāca tad atklāsme, ja es to kāju dabūšu botā iekšā no rīta, Jā. Tad viss būs kārtībā. Un no rīta es pamodos, un iedomāju, es to kāju dabūju botā iekšā. Tur tai viesnīcā bija, kur mēs dzīvojam, tāds liels koridors, tad kaut kādi 100 metri, varbūt ne 150 kaut kur. Es pa to koridoru hau aizskrēju vienā, es nav otrā, un es jūtu, bāc, ka es varu skriet. Un es noskrēju, iedomājies, es otrā vietu dabūju skriešanās ar visiem, īsāk sakot, sportistiem. Un tā kā kāja bija pilnīgi, pilnīgi vesela. Nu tādā veidā nu, tas notika, tas tāda liecība. Vienkārši nebija tā, ka man tiesa gav jaunu kāju, bet es vienkārši nepavēlēju, tai kājai vienkārši palikt normālai. Un viņa palika. Un tā, principā, veselības lietās tas tā ir. Tā tas ir. Es domāju, tas ir jebkurās situācijā. Naudai var pavēlēt nākt vienkārši. Nu, un tā un visam, nu, Jēzus Kristus vārdā, protams, man tā liekas. Liecības, protams, ir ļoti daudz pa visādām tēmām, man liekas, varētu stāstīt, nu, kur tieši, nu, ar vārdu. Nu, jā, nu, redz, man, ka slimības, pieņemsim, nāk kaut kādu uzbrukumu, vienkārši es pavēlu Jēzus vārdā vienkārši tam aiziet. Un visam būt kā bija vienkārši, un nepieņemt, un atsist to vienkārši to visu variantu tādā veidā. No, kad no organika parādās no kaut kurienes tādu piedzīvojumu es vēl neesmu piedzīvojis, un piemēram, ka nav, un pieņemsim, viņš parādās, vai stikla lats pārvēršās pa īsto, bet esmu dzirdējis, ka tas tā notiek. Un jā, nu tas viss darbojās, Sviķa kungs, tas viss pilnīgi normāli darbojās. Galvenais jau Dievs jau grib, lai mēs jau uzticamies viņam. Un tas, ka mums tas ir prieks tādā challenge'ā dzīvot, ka mēs varam pārbaudīt, kā tas varēs notikt. Man te, nu, tas interesanti arī, zini, kā, kad, nu, man pieņemsim tā, kad atnāk kaut kāds uzdevums, lai kaut kāda situācija, kur tu nesaproti, kā rīkoties, piemēram. Nu, vai biznesā, vai kur, pieņemsim, atnāk viņa, un es saprotu, ka tā situācija, kas atnākus, viņa ir nepatīkama, protams, un tad, Es parasti sāku lūgt Dievu, ja koncentrējos uz to situāciju, un es tā lūdzu tik ilgi, pat īpaši nekad ilgi nav jālūdz, kad pēkšņi atnāk atrisinājums, un tas atrisinājums ir tāds, ka vienmēr ir prieks, tu saproti, ej, re, kur izeja, izejas tā, ka nebija, un pēkšņi, au, re, kāda ir izeja, vienkārši Jā. Tu saproti, ka tu var atkal iet kādu laiku pa šo ceļu. Nu, visi jau, es domāju, lūkšanā un kontaktā ar Dievu, jo, redzi, nu, tās situācijas ir ļoti dažādas viņas ir, saproti, tur tā, nu, nevar tā 100% pateikt kā, bet, nu, situācijas dažādas, un es vairāk tās liecos, zinu, kad, nu, teikt, kad vajag būt kontaktā ar Svēto Garu, un tā jau viņš dod gudrību, kā rīkoties šajā situācijā konkrētajā, piemēram, un, nu, Kā jau es stāstīju, es parasti lietu apturu. Nu, ja man, pieņemsim, viņš traucē lietus, ja man traucē, es viņu parasti apturu. Es pavēlu lietumu apstāties Jēzus Kristus vārdā, un viņš apstājās. Vienmēr, aleluja. Bet mēs te bijām braucām ar sīkajiem riteņiem, un rītīgs lietus sāka, bet pie forša tāds tropisks laiks bija, silds bija ļoti, un lietus sāka līt. Un es jūtu, ka tā patīkam ir, ka varētu it kā pavēlēt tam lietam apstāties, bet kaut kādīgi negribās. Nu, kad es jūtu, ka ir kaut kāds, kad, nu, kas neļau to darīt tev, vienkārši to lietu tagad apturēt. Un tad es sapratu, tie sīkie bija tādā starā, viņi brauca, bļāva, kad forši viņi pa lietu nekad nav braukuši, lēkāja pa peļķiem, ripoja pa dubļiem, saproti, viņi bija tādā starā no tā lietus, saproti. Un tad, kad uz beigām lietus beidzās, viņi tā saka, Ai, sūdīja, ka lietas beidzās. Un tas vienkārši saprot, ka viņiem vienkārši, no, es būtu apturējis lietas, būtu aplauzis viņiem to prieku. viņiem tas lietas tropiskais bija tieši superīgi. Un man arī bija patīkami, jo, nu, ne, bet citreiz lietas, kas nav patīkams, pieņemsim. Nu, un citreiz lietas, kad, nu, tas lietas ir jāaptur vienkārši. Un Dievs tev dod gudrību, ka viņi dotajā brīdī vajag turēt un darboties, ka viņš tagad traucē. Nu, un viss.
Tādā veidā. Es domāju, ka Dieva vārdā, Dieva kopā tā visu var darīt. Visu, pilnīgi. Dievs ir brīnišķīgs. Amen, jā. Amen, amen. Es gribēju, Henrija, pajautāt arī, piemēram, vai tavā dzīvē bijis tas pretējais, piemēram, tas apliecinājis sliktas lietas un tas sliktais ir atnācis, vai tev arī tā bijis? Kaut ko tādu es biju. Nu, man tā nav bijis, jo, nav, principā, es slikto neapliecinu, tādā ziņā sliktas lietas, nu, bet es arī domāju, kad, nu, kā lai tev pasaka, ka mēs kā Dieva bērni, kad es domāju, ka Dievs mūs varētu arī pasargāt no tā sliktā, ko mēs nesaprotot, neapzinoties, esam pateikuši, nu, vienkārši savas neapziņas pēc, tādā ziņā. Bet ir lietas, pieņemsim, kur es redzu jau uz priekšu, ka būs, kas notiks. Nu, pieņemsim, kaut vai biznesā, valdībā, viss, kas notiek, es redzu, ka es jau uz priekšu redzu, ko viņi darīs. Saprotam, tas notiek. Es redzu tās viņu darbības, kādas viņi taisās darīt. Un nav spēka to apturēt, jo Dievs nedod, nedod pat reizām to, nu, nesaka, lai to dara. Nu, tādā veidā vienkārši. Nu, tur ir savādāks bišķiņ moments vienkārši, nu. Ir lietas, jā, ko tu redzi reāli, ka viņas, nu, tādas ir, kādas viņas ir, bet es, nu, cenšos, jā, neapliecināt to visu, bet es redzu, jā, ka tas principā bloķē, diezgan tas varētu bloķēt, ja tu uz negatīvā viļņa atrodies visu laiku. Tas, jo man pieņemsim labi ļoti elementāra līdzība, pieņemsim. Es braukāju, man viens šofers, kas braukā arī ar mašīnu. Viņam vispār neiet, jo viņam tikko kā sāk nākt mazie pasūtījumi pa trīs ērikiem, tur viens pēc otra. Viņš sāk zūdīties un uzvelkās uz negatīvā viļņa. Viņš uzvelkās uz negatīvā viļņa, viņš sāk domāt, bas, nu kas tās pa limanādēm, zin, ka 4 km jābrauc kaut kur pakaļ, pēc tam pa trīnīti kaut kur jāizved, zin, ka nu nav izdevīgi. Un viņš sāk cepties, un viņš ievelkās šajā negatīvismā, un viņš visu laiku apliecina negatīvismu. Bet citās limanādes tie ilgi var būt, limanāda pēc limanādes, viss apriebušies, un viņam visu laiku ir sūdzības, tie klienti neapmierināti, sūdzās uz viņu, un viņam ir labāks status nekā man, jo viņam ir trafarētā mašīna, un tas ir vispār kruta. Es braukāju netrafarēto, un iedomājies, mēs nedēļas beigās satiekamies, Un viņš ir tikpat daudz nopelnījis, kā es, ar kruto mašīnu. Es netrafarēto, es pieņemsim braucu, man ir vienalga, es saprotu, ka katrs cilvēks vai pa 3 eiro vai pa 4, viņš ir no Dieva ielicis mašīnā un vienkārši ja viņu jāstrādā. Nu, es bišķiņ savādāk uz tām lietām skatos. Vienkārši es uzķeru visu pozitīvi. Un katrā gadījumā Es redzu, jā, ka viņš uz negatīvā viļņa, viņš negatīvismu pievelk. Saprot, ar saviem negatīviem vārdiem viņš pievelk negatīvismu, bet es ar saviem pozitīviem vārdiem un pozitivitāti to negatīvismu vienkārši nepieņemu, un man nāk pozitīvās lietas, neskatoties, ka negatīvismus varbūt visur apkārt ir. Tā ir, jā. Amen, amen. Jā, nu ir cilvēki, jā, kas apliecinā pozitīvas lietas un ir tādi, kas negatīvi, jā. Nu, tā kā saka, ir pesimisti un ir optimisti, jā. Katru bija tas teiciens, kad pesimisti saka, ka sliktāk nevar būt un optimisti saka, var būt, jā. Jā. Ja viņš ir optimists, jā. Nu, tādā ziņā. Es to teikšu tiem pesimistiem citreiz satiekoties, bāc, es viņiem nevaru ilgi parunāt, man sāk sāpēt galva. Es vēl viņu sāku stumt iekšā to savējo šito, es jau sāku domāt, bāc, nu cik ilgi, tu jau Kristu 20 gadi, nu priekš kam? un citi kaut kādīgi nesaprot, viņi uzķer to pasaulīgo vilni, to pasaulīgo, un uz tā pasaulīgā viļņa sēž, nu. Un moka sevi un apkārtējās. jā, tā ir, jā. Jā. Jā, tas viss, es varēju redzēt pie cilvēku sejām, ka tu esi optimists, tavu seju staro, jā, tu esi pilns prieka, un tad, kad tu esi pesimists, tu tāds egalu nokāris, jā, dzīvē nav nekādas jēgas, un kad esi pilns optimisma. Jā, un es domāju arī, kā, piemēram, tāds pesimists var sevi izmainīt, jā.
Es varbūt es atceros savu jaunību, kad es arī par sevi ļoti slikti, nu tā domā, vispār man bija tā doma, kāpēc vispār esmu šeit pasaulē nācis un kāpēc es te dzīvoju, nu pirms Kristus, ja, kad Kristus nevienāc manā dzīvē, pirms Kristus, dzīve pirms Kristus un dzīve ar Kristu, ja. un tad es domāju, par kā mēs vispār te dzīvojam tā tālāk, ja, nu vispār nav nekādas jēgas te dzīvē. Bet tad, kad Dievs ienāk dzīvē, nu, man laika ir tādi, Dievs dod sapņus, Dievs dod dzīves jēgu, ja ikdienā, un es redzu, nu, redzu gaišu nākotni, vienmēr tāda gaiša nākotni, tad, kad tu eji kopā ar Dievu, jo Dievs ir tas, kas uztur to prieku, Dievs ir tas, kas uztur to, nu, to visu gaismu ap tevi, ja, nu, kad tu visu neredz tos tumšos mākoņus, un arī tie tumšie mākoņi, ir tā dziesma, ja tur aiz mākoņiem ir saule, tur aiz mākoņiem ir viss, ja. Paņem mani līdz. Bet tad, kad ejies Dievu kopā, tad tie mākoņi viņi jau reāli izklīst, ja. Nu, viņi izklīst tev dzīvē. Un saule vienmēr ir pie Dieva, pie Dieva ir vienmēr saule. Viņš vienmēr vada svētī. Jā, un tādā ziņā, jā. Jā, un man arī, piemēram, kalpošanā, esmu kalpojis Dievam, jā, un arī zinu, Henrijs kalpo Dievam, un ir dažādas situācijas dzīvē, ir kritieni, ir klupieni, atkal celies augšu, atkal leju uz priekšu, jā, un ir reizēm, kad izdara nepareizes soļus, ir reizēm, kad izdara pareizes soļus, nu, bet, jā, bet katra tā, piemēram, katrs tas solis, ko tu dari, nu, ja tu dari pareizas lietas, ja tas atstāja, nu, tāds labas sakas, dari kādas nepareizas soļus, tas atstāja tādu negatīvu ietekmi, jā, nu, kā tu redzi, vai, piemēram, nu, piemēram, tur kaut ko tu izdari nepareizi, vai tas rada sakas, jā, nu, tādā ziņā, jā, nu, man, piemēram, tā ir, kad es, piemēram, arī te atbrauc, piemēram, atstāja Latviju, atstāja kalpošanu, atbrauc šeit, ja, atstāja sekas, ja, kaut kādas tomēr, nu, Dievs jau piedod, tu nokrīt uz ceļiem, tu lūdzu Dievam piedošanu, piedod Dievs, kad es esmu darījis nepareizi, bet tās sekas viņas jau paliek, nu, vai tu esi piedzīvojis arī to kaut kā tā dzīvē, tu izdarīt kā nepareizi, ja, nepareizi lietas, un tu paprasti Dievam piedošanu, bet tās sekas viņas tomēr nāk līdzi, ja, nu, kaut kādas, nu, to pērienu no Dievu tāpat tu saņem no savā ziņā. Tu esi arī kaut ko tādu pieredzējis? Nu, principā tādas kļūdas man nav bijušas tādas, kas būtu aizrāvis nepareizajā virzienā, pieņemsim. Man varbūt tās ir, kad esmu citreiz uzkārs, es sadusmojies kādam, kaut ko pateicis ģimenes loceklim kaut ko tādu skarbāku, kaut ko nevajadzīgu, piemēram. Tās ir tās lietas, ko esmu kļūdījies tādā ziņā. Un tad vienkārši, nu, elementāri, nu, papras piedošanu un tas viss beidzās. Bet tā ikdienas dzīvē ne, es skatos, kad es neesmu kļūdījies, kad principā es redzu, kad mana dzīve ir kā lokomotīve, un es maucu īsāk sakot pa sliedēm, saprotu, es nesaprotu, bet es ar pareizi sirds attieksmi rauju pret Dievu, galvenais, kas mīlu Dievu no visas sirds, un es gribu viņam kalpot un sekot, protams, un dzīvot, kā viņam patīk, un es redzu, kad eņģeļi un cilvēki ir tie, kas pie pārmijām stāv, un tikai uz kuru pusi man vajag, viņi vienkārši sliedas pārliek, un es tikai minīju, sāk sakot, tā kā es nekur neesmu greiz aizbraucis tādā ziņā, un vienīgais, kur ir tās, nu, es skatos, kā piņemsim, esmu darbojies, neesmu nekur tā aizgājis greizi, visi kārtībā, visi pareizi, vienīgais, es saku pa tom, ka es varu kaut ko, nu, pateikt kādam kaut ko, nu, nevajadzīgu, pieņemsim, uzcepties, pieņemsim, kaut kādīgi. Un interesanti, man svētais gars atklāja tagad arī tādu interesantu lietu. Nu, mēs sakam, ka nevajag sātanam atvērt durvis vaļā. Nu, ka nevajag vērt durvis vaļā sātanam. Kad, nu, kad, ja kaut kas notici, tas nozīmē, ka tu esi atvērts durvis sātanam. Un man Dievs tā superīgi garā vizualizēja šito te skatu, kā tas izskatās. Kā mēs varam atvērt durvis sātanam vaļā? Sabot, sātans stāv pie durvī un viņš klauvē. Din, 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 din. Tu tur pienāc pie atsteņas kaut ko, tur skaties, tur sātans ir atnācis.
Ar kaut kādām mantām, ar kaut kādām lietām, ar kaut kādām ekstrām. Un viņš tev pie atsteņas to visu tur rāda, sāk sakot, kas viņam ir, tur, ko viņš tev piedāvā, tur tādā veidā, saproti. Viņš jau nav atnācis ar mērķi tev paņemt tas un uzgāzt tev to. Sātans, tu skaties, sātans ir atnācis, viņam rokā ir samazgu, pieņemsim, spainis, nu, no sūda attaisis, viņš paņems attaisis spaini. Tu tāds, o, sātans, normāli attaisis durvis vaļā, viņš tev paņem to spaini, ielai sejā. Un tāds stāv, o, jēs, tur redz, sātans, kaut ko izdarīt. Nē, sātans, viņš darbojas savādāk, viņš tur zvana, vai, nu, ja tev zvana, viņš tev zvana pie durvīm, ja tev zvana, viņa nav, viņš klauvē, un attiecīgi, tu pie atstiņas pienās, tur skaties, īsāk sakot, ja tev ir atstiņa, viņš tev rāda visu, kas viņam tur ir, mēģina tev kaut kādīgi ieinteresēt, un tad tās durvis attaisa. Un tad sātans ienāk iekšā, un tad sātans sāk darboties ar tevīm tajā visā situācijā. Un tad cilvēki saka, ka tu esi atvēris durvis sātanam. Tu esi atvēris durvis sātanam, jā. Tagad tu dotajā brīdī nodarbojies ar sadraudzību ar sātanu, saproti? Vienkārši viņš ir ienācis īrāt, piedāvā savus preces, tur līksmojoties vispār, viņi nezin, kaut kādā pornogrāfijas saitā vai vēl kaut kur. Un katrā gadījumā tas nozīmē, ka tev kāds no mācītājiem vai no studinātājiem varētu pateikt, ka dotajā brīdī tu esi attaisījis sātanam durvis. Tā tas ir, jā, sātanam tu esi attaisījis durvis, viņš tagad iekšā tusējās, īsāk sakot. Protams, ja tev nav atstiņas, tad ir savādāk, tad tu klausies pie durvīm, saki, kas tur ir, un tad viņš saka, ka tas ir viņš, un viņš tev stāsta, kas viņam ir, ko viņš tev ir atnesis, un tu stāv un klausies, un tad attaisni viņam durvis, atkal viss notiek. Šitādā veidā var atvērt durvis paļā sātanam, tādā veidā. Bet kā var aizvērt durvis ciet? Durvis izrādās aizvērt ciet, var ļoti elementāri. Tu vienkārši saki, Dievs, lūdzu, piedod man. Es vienkārši to vairs negribu. Kas notiek? Sātanam ir jāiet projām. Viņš nevar vairs palikt, saproti? Viņš nevar. Tu vienkārši saki, viss, sātana. Man pietiek, es vairs negribu tevīm. Man vienkārši reāli piegriezt sātana, vai tinies. Vienkārši man ir sapnicis. Viss. Sātanas neko darīt nevar. Viņam ir jāiet projām. Sātans aizstinās, jo tu negribi viņu vairāk draudzēties. Viss, tu pa visu, sātans aiziet. Tu aizslēdz durvis, saki, Jēzu, piedod. Jēzu, piedod vienkārši. Nu, stiprini man, nu, tīpa tā. Piedošana durvis aizver. Bet atceries, pēc kaut kāda neilga laika sātans nāks pie tevis atkal. Un zvanīs vai klauvēs, vai tu neesi pārdomājis gadījumā, vai tavas domas pēc pēdējās reizes nav mainījušās. Dātans darbojas ļoti draudzīgi. Viņš mēģinās pārbaudīt, vai tu neesi mainījis savas domas un tomēr esi gatavs jau atkal atvērt durvis. Nu, tagad tu saproti, ka sātans ir atnācis labā, labiem mērķiem pie tevi, un tu attaisni durvis. Atkal viņš ir iekšā. Atkal jums notiek sadraudzība ar to sātanu kopā. Un tad, kad tu saproti, bāc, ka tas sātans tev piegriezies, tad tu saki, sātan, viss, viņš saka, tu man ir sapnis, tinies. Sātans aiziet prom, tu durvis aiztais, saka, Dievs, piedod vienkārši. Un tā notiek tā durvju virināšana. Apmēram. Citreiz notiek cīņa. Citreiz notiek cīņa, kad tu esi ieķēries kliņķī un nipačom negrib taisīt vaļā sātans, kā iespiedies. Mēģināt atrast tās durvis, tu no otras puses tur vēl saki, Jēzus, palīdzi. Un jūs tam durvīm tur cīnā. Un tas tā apmēram, slavu Jēzum. Kristiešu ikdienas dzīve, viss normāli, nesatraucieties. Par ko bija tēma, Sviķikungs, bišķiņ tas jautājums, un uzdev jautājumu, es vītīgi, nu, es vienkārši varbūt novirzījos, no, kas tur bija pa jautājumu, vai tu pats aizmirsi jau, Sviķikungs? Par to vairs neesmu novirzījies no ceļinost, jā, pareizi, pareizi, nu, kādu neesmu kļūdījies. Jā, nu, principā, pirms pa kaut kādu ceļu doties, es vienmēr prasu svētajam garam, vai iet vai neiet, ko vispār darīt šajā situācijā. Bet pārsvarā, kāds varētu prasīt, kā es to dzirdu, es pateikšu jums nopietni. Ja es dzirdu balsi garā, es viņai nekad neklausos. Jo vienmēr tas ir man regulāri. Vienmēr, ja es prasīšu tagad skaļā balsī, Jēzu, ko man darīt šitajā situācijā? Es dzirdēšu balsi, pieņemsim, pa labi jāiet tagad. Tas nozīmē, ka jāiet ir pa kreisi. Tas ir man. Tā, ja es dzirdu balsi, es viņu vienmēr dzirdu. Principā, redzi,
ļoti sarežģīti, ļoti interesanti, ka tu vari, tava miesa var runāt uz tevi, miesa var runāt tāpat kā Dievs. Tu var domāt, ka tas ir Dievs, saproti, bet tas nebūs Dievs, tā būs vienkārši tava miesa. Un miesa teiks, ne, jādari šitā. Un miesas balsi ļoti spēcīgi var dzirdēt, viņa runā. Ļoti spēcīgi. Un arī ienaidnieks kaut ko var mēģināt čukstēt. Un arī Dievs var runāt. Bet Dievu es dzirdu tādā, kā lai saka, ne balsī, bet tādā pārliecībā, gara pārliecībā, ka man nāk pārliecība pa virzienu, kā rīkoties, principā. Man nāk pat griba, es pat gribu to darīt. Un es esmu ieraudzījis, ka Dievs man vada reāli caur gribu. Viņš, pieņemsim, rada kaut kādas emocijas, vēl kaut ko darīt, saproti? Un es caur to sāku darīt. Kaut gan citreiz tās emocijas izskatās galīgi garām, piemēram, varētu būt, bet es pēc viņām apmēram virzos un skatos, ka Dievs man lietojas vienkārši caur viņām, saprot, lai aizvestu man uz kaut kurieni, saprot, kur viņš grib tālāk darboties. Jo, pieņemsim, nu, arī taksometra biznesā to visu ļoti spēcīgi var just, uz kuru pusi braukt. Svot, ja tu esi izlaidis klientu, tev vajag saprast, vai pabraukt pa kreisi, vai palikt te patās, ko darīt, saproti, tad, kad arī klienti īpaši daudz nav. Un svētā gara, tu jūti to svēto garu, viņš man nesaka, paliec vai ko, es jūtu, kā virziens sākās iekšējais, kad es gribu uz kaut kurienu braukt. Gribu, un tad, kad es braucu, pa ceļam vienmēr notiek kaut kas. Nu, tā ir gara vadība, vienkārši nesaka, katram tā ir, tā var būt kā man, piemēram, katrs cits var būt savādāk dzird, es personīgi viņu tā dzirdu. Un arī ļoti labi var redzēt, kā svētais gars darbojoties atskatoties uz atpakaļu. Tu redzi, kā viņš ir operējis tādā veidā. Amen, amen. Jā, svētā gara vadība ļoti vajadzīga. No, kā arī dievādā teica, viss, ko vada dieva gars, ir dieva bērni. Ja? Amen. Un tas ir pats svarīgākais mūsu dzīvē, lai dieva gars mūs vada ikdienā. Jo ir dzīvē situācijas, ka tiešām, nu, ir lietas, ko tu varbūt, nu, var izlemt pats, jā, un tu lasi bībeli, un tu saproti, vajag tā un tā darīt, bet ir reizēm tiešām vajadzīga gara vadība, jā. Gara vadība, piemēram, ka cits lūdzu, jā, otra pusīt, es gribu tādu sievu, jā, tādiem matiem, tādu figūru, vēl kaut ko, jā, un tu jau uzīmē apmēram, jā, kā tu vēlies, vai tu gribi kaut kādu māju, jā. Nu, tāpatās arī Dievam, piemēram, Dievs arī grib, ka mēs esam konkrēti, jā. Arī tad, kad mēs ejam lūkšanās, ka mēs sakām konkrētas lietas, Dievs, es gribu to un to, jo mēs pasakām kaut ko nekonkrēti, Dievs, es to gribu, un Dievs, nu, viņš vēl nezin, ko tu īsti gribi, un tas bija Jongi Čo, jā, nu, lasīs, jā, ceturtā dimensija arī, došiņi Henrijs lasīs, kur viņš lūdza krēslu, jā, lūdza galdu un velosipēdu lūdza, jā, un Dievs prasīja, kādu tu galdu grib, kādu tu grib krēslu un kādu tu grib velosipēdu, jā. Jā, man lai pasaka konkrēti, tāpēc tā arī reizēm Dievs no mums prasa konkrētas lietas, nu, ko tieši tu vēlies, jā, ko tieši tu vēlies. Nu, jā, var tev pārtraust, viķikam, šajā šķiknots. Es principā neko nevēlos, ja godīgi sakot, jo mana vēlme ļoti bieži var pilnīgi nesakrist ar Dievu vēlmi. Un tad ļoti daudz kristiešu problēmas sākās ar viņu vēlmēm, ka viņi sāk lūgt un ciklēties uz viskaut kādām lietām, kuras viņiem nemaz nav vajadzīgas. Nu, ko Dievs redz, ka vienkārši, nu, bāc šito te tev iedot, nu, te tas ir čau, īsāk sakot. Nu, tagad tev 5 gados iedot, īsāk sakot, nu, labi, 10 gados iedot tev Yamahu, kaut kādu vienu litrīgu Yamahu iedot tev, nu, tas ir čau, īsāk sakot, tev pat reizām vēl viņu nevajag. Nu, tāpēc ar tām savām vēlmēm es esmu ļoti tāds, nu, kā lai saka, es pieņemsim saku, Dievs, es saku, vai notiek ne mana griba, bet tavs prāts, lai notiek. Ne mana griba, tavs prāts. Dievs, tu redzi, ja man to vajag, dod man. Tu zini, ja man to nevajag, nedod. Ot, man pieņemsim situāciju dotajā brīdī, nu, bet situācijas ir dažādas. Pieņemsim, ot, dotajā brīdī man Dievs ir iedevis ģimeni, bērni vairojās, viss notiek, es dzīvoju tādā mazā dzīvoklītī, divistabu dzīvoklītī. Bet, nu, pat reizām viss ir okei, okay. Bet ja piedzims vēl viens, tad jau būs pat raku. Jo mazam dzīvoklītim arī ir savi plusi un savi mīnusi. Pieņemsim divi stabu dzīvoklī, man tie sīkie, man godīgi viņi netraucē. Viņi ir pārredzami,
Viņi ir visu laiku redzami. Viņi nevar nekādus musturus sataisīt, principā. Viņi visu laiku ir blakus, tu redzi viņus. Vienreiz aizbraucām pie radiniekiem, viņiem milzīga māja īsāk sākot, ļoti liela. Ielaidām viņus tur iekšā, viss, viņi pazuda vienkārši. Saprot, viņi pazuda, viņus bija jāiet meklēt, kur viņi ir. Tu nezinu, ko viņi dara, saproti. Tad sajūta dīvaini, zin, kā vienmēr viņi ir, tad viņus lielā mājā palaiž, viņi pazūd un nav viņu vairāk. Un, bet tas nekas, un es vienkārši tā reāli dzīvojot, reāli skatos, nu, es saprotu tādu lietu, ka man būtu tomēr vajadzīga māja. Bet man ir principā kaut kādīgas, manā dzīvē principā ir nākušas trīs mājas pretī. Viena māja ir ciematā vienā. Man viņa patīk arī, tur piebrauc, tu var iebraukt pa privāto ceļu, un ceļš arī beidzās tur, kur tā māja, tur ir dīķis īsāk, sakot, tur ir pirtiņa. Nu, tā ir lauku tāda vieta, lauka, tur ir lauki vienkārši. Ir viena tāda vieta, man viņa arī patīk. Vienkārši es, ir tādas vietas, kas manā dzīvē nākušas. Pēc tam viena māja ir Kaungalē. Arī superīgā vietā, nu, kāpu zonā pie jūras. Bet tur vajadzīgs ir remonts. Nu, jāuztais remonts, bet arī jāno sākuma tas viss jānopērk vēl. Vai jādabūn kaut kādā veidā. Un tad trešais variants ir Baltazar viena māja. Ar pludmali savējoja. Un tā ir kruta māja. Tur ir pludmala jau, zin kā, ar ūdeni. Sava pludmala, tur viss ir kārtībā. Un es vienkārši arī tāpat komunicēju, zin kā, un tur sieva kaut ko runā pa mājām, vēl kaut ko, es vienkārši zinu, ka es nekādus līzingus neņemšu, nekādus kredītus neņemšu, man tas nav vajadzīgs, man Dievs visu iedos. Un te man bija tā situācija, zin kā, es kaut kādīgi slavēju Dievu, un es saņēmu garā, a kādu māju tu gribi no šitām te trijām? Nu, vienkārši Dievs uzdevot jautājumu, kuru tu no viņām gribi? Un tā, kad Dievs man konkrēti no šitām te trijām mājām uzprasīja, kuru tu gribi, es sāku domāt, un es pateicu, jā, es gribu šito māju, piemēram. Šito, nu, ja no tām visām trijām es varu izvēlēties, tad es gribu šito, principā. Bet Dievs man pateica, ka viņš man var iedot arī visas trīs. ka viņš saka, nav tā, ka tev vajag tikai vienu vai ko, un ka tas ir limits. Viņš saka, es tev arī visas trīs varu iedot. saprotu, visas trīs. Un es saprotu, ka arī visas trīs man noderētu. Kāpēc gan ne? Jo es uzreizām redzu lauku teritorijas mājā, kur ir. Es varētu visticamāk uztaisīt rehabilitācijas centru. Tur būtu superīgs rehabilitācijas centrs, kas varētu darboties. Kādu no tām mājām nu, var atdot sīkajiem, pieņemsim, kāds no šapracās vēl kaut ko. Nu. Tādā veidā dzīvokli vēl kādam var atstāt. Visā, tas jau nemaisa, tas īpašumu daudzums jau nemaisa, saprot. Tāpēc vienkārši, nu, Dievu tā ir, nu, ne, nu tā tas ir. Pa sievu, pieņemsim, es Dievam neprasīju, kādu man vajag. Kādu man vajag, jo ļoti bieži tas manējais cilvēciskais egoismas, mana miesa, saproti, mana miesa var pateikt, kā ko es gribu. Tā ir miesa, saproti. Miesa, viņa šodien grib, un rītdien viņa vairāk negrib, saproti. Un tāpēc es pēc miesas, es pieņemsim Dievam, teicu vienkārši elementāru lietu. Dievs Jēzu, tu redzi manu sirdi, tu redzi mani, vienkārši iedod man sievu, es saku, nu, pēc sava prāta, iedod man tādu sievu, tu jau redzi, saku, nu, un viss. Halleluja. Jo es pieņemsim, nu, labi, varbūt es vienkārši tajā līmenī neesmu pieaudzis vēl. Tajā sievu līmenī, nu, bet es vienkārši Dievam, es vienkārši uzticējos Dievam, es uzticēju savus ceļus tam kungam, ka viņš zinās labāk, ko man vajag, jo viņš jau ir siržu pazinējis, ne jau es, pēc kā man tur vajag kaut ko es esmu pats iedomājies, tur pēc tam tur sirds kaut kāds vispār ārprāts iekšā ir, saproti, jo galvenais jau es domāju, tas iekšējais cilvēks, halleluja. Un galvenais, jā, dievprāts, es sapratu, ka es ļoti, es pieņemsim, saprotu to, ka es ļoti maz vispārībā saprotu vispār, ko man vajag. Ko man vajag, jo cilvēks jau vispār ir tendēts tāds, ja viņš, saproti, ja viņam iedot visu, ko viņš gribētu, viņš jau būtu mīris jau pēc pāris gadiem, saproti, jo tā cilvēku griba ļoti bieži, ļoti miesiska. Un tāpēc es savu gribu esmu uzticējis Dievam, un lai Dievs, ko viņš uzskata, kas man ir vajadzīgs, lai viņš vienkārši to dod. Un visi esmu gatavs pieņemt, un visiem man to vajag. A, ja man to nevajag, priekš, ka man mocīties ar to, vienkārši, kas man nav vajadzīgs. Un tādā veidā, sirķi, kungs, apmēram. Amen, amen.
Jēzus Dievādā ir teica, ja, ka tas, kas, nu, ne visi, kas ies debesīs, teiks kungs, kungs, ja, bet tas, kas darīs man debes tēva prātu. Un tas ir tas pats svarīgākais, darīt Dievu prātu, nedarīt pašam savu prātu, bet darīt to, ko Dievs grib. Un tad arī Dievs, Dievs arī svētīs, ja. Jā. Jo tā ir. Var vēl? Jā. Ne, nu, tu pasaki līdz galam, ko tu gribēji pēc tam. Labi. Nē, turpini. Jo reizi, kad es atnācu pie Dieva sākotnēji, man bija baigākais pārsteigums un brīnums, ka tajā sabiedrībā, kur es biju, neviens nepīpēja, neviens nedzēra un neviens nelamājās ar rupjiem vārdiem. Un es domāju, vau, kāda superīga sabiedrība, jo tādā sabiedrībā, kur es biju, vienmēr visi lamājās, tikai žargonā runāja, vispār neviens savādāk nemācēja. Protams, visi smēķēja, ja es redzēju kādu, kas nesmēķēja, es viņu skatījos godīgi, es viņu skatījos kā uz brīnumu, un es viņam prasīju, no kurienes tu esi atnācis. Viņš netīpēja, saprotat? Un nerunājot jau par to, ka nedzer. Man tur bija viens tāds čoms, mēs piekdien aizgājām iedzert restorānā viņu, viņš tur bija atbraukt vieniem ciemos. No rīta pamostamies, es viņam saku, nu ko es saku? Ejam, es saku, kaut kur viņus, es saku, iekost. Viņš tāds saka, no sestdien no rīta. Viņš saka, priekš kam? Es saku, kā priekš kam? Nu, es saku, salāpīties. Viņš saka, kas tevi slikti? Nu, es saku, man tā kā nē. Viņš saka, man arī nav slikti. Viņš saka, par kam iet lāpīties? Viņš saka, bet darīt, jo tā padās nav ko. Viņš saka, par kam dzert? Viņš saka, dienā. Viņš saka, par kam dzert pa dienu? Viņš saka, nā, tagam tev dzert pa dienu. Es tā sāku domāt, bāc, domāju, what losses, bāc, varējām tā iet iekost. Nu, bāc, visu dienu nav ko darīt. Visu dienu notusējāmies. Nu, tur nu, nav ko pilnīgi garlaicīgi, saproti? Nu, pasaulies, ka tu esi. Pēc tam to es viņam vakarā saku, nu, vai aiziem, vismaz tagad iekost. Vismaz tagad aiziem, iedzert, es viņam saku. Nu. Nu, viņš saka, labi, aizējam tagad. Aizgājām vakarā, es viņu pierunāju vakarā. Iekodām vakarā. Bet, zini, viss ļoti svarīgi atkarīgs no kādu dagvīntu dzer. Nu, tajā restorānā iepriekšējā nebija krūtkas, tajā bija laikam krūtka, un no rīta pamodos man bija ritīgi, sūdīgi, ritīgi. Un es viņam saku, davai, ķipu, nu, es saku, ejam, tagad gan es saku lāpīties vajag, es saku, tagad es saku, ritīgi vajag salāpīties, es saku, tagad jau es saku, nu, es saku, reāli sūdīgi ir. Viņš saka, nē, nafīgi, viņš saka, viņš saprat, viņš saka, es braucu uz mājām pie sevīm uz līvāniem, viņš saka, viņš iekāp un aizbraucu uz saviem līvāniem, sapratu, šo didiņu nav jāk tusēties. Iedomājies, mums viņi bija darīšanas pēc tam vēl, pēc divām nedēļām. Un iedomājies, kāds mans tikls dzīves sākās. Es no rīta pamostos, aizēju uz tuvāko bāru, es reizām viņiem saku, 4 reizes pa 50 šņabi un 150 spraitu, cipa citroniņu un ar ledu. Un viņi man tagad, viņš lēja tikmēr, tas tur lēja uzreizām, iedod man divus, es tos divus uzreizām zalpiniekā izdzeru, piepīpēju cigaretu, lēnā garā pīpēju, viņš atnes vēl vienu, es nopīpēju cigaretu, izkošu to, un pēc tam vēlreiz to izkošu, izsāk sakot. Un pēc tam vēl laikam divus. Un tad es eju uz mājām, mājās norubījos, tas ir rīts rēķin, tas ir rīts kaut kādi deviņi. Pēc tam es pamostos kaut kādos trijos pa dienu, atkal eju precīzi daru to pašu, atkal eju uz mājām atkal guļu, un tad pamostos vakarā. Un vakarā atkal eju tieši daru tāpat, ja kādu satieku moš kaut kā, bet principā cikls tās no rīta, kurš tev pirmdien, otrdien, trešdien dzers. Un tā es nokodu 11 dienas, tas Džeks atbrauc atpakaļ, viņam mums bija darīšana sa viņu, viņš atbrauc atpakaļ, viņš manim skatās, es tāds ar bārdu noaudzis, saka, tu joprojām vēl dzer? Es saku, kas ir, es saku, normāli, viņš saka, klausies, viņš apstājies, es saku, priekš kā, nu ķipa, es saku, nevaru vairāk, viņš saka, tev vajag zālīti uzpīpēt, es saku, nevajag man nekādu zālīti, tiešām pierunāju uzpīpēt zālīti, un beigās viņš man nopirka to zālīti, es uzpīpēju zālīti, man atlaidīja, sāk sakot, tas dzeršanas sindroms, tad es izgāju ārā no tā dzeršanas cikla, bet es principā tā dzīvoju, un visu apkārt arī līdzīgi. Un tādi, kas varēja nelāpīties, un te pēkšņi es Dievu valstībā ienāku, un tur neviens nedzer vispārībā. Un es domāju, vau, cik superīgi. Savot, es biju, kaži, biju tā kā karaļu valstīs, man tas ir tik superīga atmosfēra. Un pēkšņi, saproti, es pat nepabaudīju to atmosfēru pārāk ilgi, Dievs mani sūta uz cietumu. Saproti, skalpot uz cietumu, cietumniekiem. Un es vienkārši tā sāku domāt, Pats viņi atkal visi runā žargonā, man atkal es jau to žargonu esi aizmirsis, nu, zin to žargonu, es runāju normāliem cilvēkiem, normālu valodu. Visi atkal tur lamāsies, zin, kā smēķējas apkārt. Šitie bandītu varianti atkal visi. Es domāju, nē, es negribu.
Es reāli pateicu Dievam, es negribu, nu, dafiga man pie viņiem iet, nu, pie viņiem atpakaļ. Es taču tikko tāds biju, tas tagad esmu normālā sabiedrībā, man te pat patīk. Es saku, atkal, es saku, ietur visā tajā murgā iekšā. Un es negribēju iet, es reāli negribēju tur iet. Un tad svētais gars man, es nedēļu vienkārši pretojos. Un tad svētais gars man tādā mīlestībā pateica, bet ja tu neies, viņš saka, arī es nevaru ieiet. Saproti, arī es nevaru ieiet, viņš pateica, tur bez tevis. Un es saku, labi, okay, es eju. Ķip, es esmu gatavs. Un tikko kā es izdarīju izvēli, es eju, man tā vide vienkārši patika. Es nezinu, kā es iegāju tur kopā, svēto garu, es jūtos tā kā mājās. Es tur staigāju ar smaidu, biju milzīgā mīlestībā, es biju savā elementā. Svēto, es biju savā elementā. Saproti, kas pa lieta. Un redzi, kāpēc Dievs svētais gars teica, ka viņš nevar ieiet. Tāpēc, ka redzi, kas ir pa lietu ļoti daudziem cilvēkiem, caur daudziem cilvēkiem Dievs darbojās caur viņu prizmu, saproti, caur viņa cilvēcisko rakstura prizmu, saproti, rakstura prizmu, ja tevi gruzons, ja tevi gruzonisks raksturs, zin tāds, vecākā brāļa, nu vecākā brāļa raksturs, nu Bībelē vecākais brālis, saproti, ja tevi ir viņa raksturs, tas nozīmē, ka Dievs nevar pilnīgi izpausties caur tevīm, kā viņš grib, viņš varēs izpausties tikai tā, kā vecākais brālis viņam atļaus, saproti, un tā, kad Dieva gars caur tevīm grib iepriecināt kādu, zini kā, nu kaut kādīgi viņu pacelt, Viņš nevar. Jā, ja tu strādāt, tu ko te vispār tikko atgriezies, davai uz priekšu. Nu, kaut ko piemēram līdzīgi. Un nav šīs mīlestības, nav šī prieka, saprot, nu ir nosodījums uzreizām. Tu momentāli teici nosodījums, tu vēl pīpē, jā? Pīpēt nedrīkst, tas ir grēks. Un tu vēl tur ko pornografiju skaties, arī, Nu, tas nav Dievs, saprot, tā ir reliģija. Saprot, tā ir reliģija pilnīgākā. Vai tas pats kā pie luterāņiem, piņemsim, aizēj, nu pabaudi vakarēdienu. Tu jau nevari pabaudīt vakarēdienu pie luterāņiem viņi. Saprot, Dievs ir iedibinājis vakarēdienu. A luterāņi saka, ja tu neesi mūsu draudzes locekst, tu vakarēdienu nevar baudīt. Zini, kas to saka? To saka sātans. Sātans grib nošķirt cilvēkus no vakarēdienu baudīšanas, jo vakarēdienu Dievs saka, tie, kas bauda manu miesu, manu asins, ka viņos ir dzīvība. Un sātans grib nošķirt, un šādi visādi brāļi, īsāk sakot, Kristu pēdiņās, nošķirt tevi no vakarēdiena, no elementāri, nošķirt tevi. Dieva griba, kāda Dieva griba tā ir? Tā ir sātana griba, saprot, nošķirt tevi no vakarēdiena. Un... notiesāt tevi, ka tu skaties pornogrāfiju, iedzīt tevi kompleksos, viņš jau tāpatās zina, ka tas ir slikti. Vienkārši viņš jau patreiz nespēja to izdarīt. Tu, kad tas smēķēš un sāk tev baksties, zina, ka tu smēķē, un tā tu sabaksti, un pēc tam tie draudzes locekļi, kas tikko ir atnākuši pie Kristus, aleluja, tur spīpē, zina, kā vēl pīpē, zina, kā vēl, un kāds pienāk, viņam kaut ko tur uzpukšam. Viņš domā, zini kā, nu tādā veidā, un viņš vairs neatnāk uz turienu, saproti, jo viņus nodauza vienkārši tos cilvēkus, bet nav tās mīlestības, tu nevajag bakstīt viņam tos grēkus acīs, nevajag bakstīt viņu mīlestībā, vajag to brāli pieņemt, vai māsu vienkārši mīlestībā izrādīt šo Kristus mīlestību, nepārmeto šo, viņš tā patās tiks galā, svētais gars viņu atbrīvos, no tā visa, saproti, un tāpēc Dievs, viņš redzēja, kad, nu, kad es esmu, Tas trauks, caur kuru viņš gribētu darboties un caur kuru viņš labi varētu tur darboties. Saprot, viņš man teica, ja tu tur neies, viņš arī es netieku. Aiziet caur kaut kādu reliģisku bīskapu vai caur kaut ko uz turieni, sāk sakot, sasmirdināt gaisu. Kāda jēga no tā ir? Nu, kāda jēga? Tur nav Dievas saldās smaržas, saprot, tajā visā. Un es vienkārši iegāju, bāc, un bija tik labi, es jutos tik forši kopā ar Jēzu, tur vienkārši, tas bija vienkārši ideāli, un tur notika lielas pārmaiņas, 3 gadi, 4 gadi, tur notika Dievs cilvēku sajūta reāli Dievu pieskārienu vienmēr, un tur bija, nu, tas bija ritīgā līmenī, un Dievs tur daudz arī atbrīvoja un dziedināja. Bet sākotnēji es uz turien iet negribēju, saproti, un ļoti bieži ir tādas lietas, ka es negribu, bet Tas ir bieži, ka Dievs to grib. Un tāpēc es sapratu, es īstenībā neko nesaprotu. Es godīgi sakot, ko es gribu, varbūt tas man nemaz nav vajadzīgs to, ko es gribu. Jo ļoti bieži, zin, kas ir sviķekungs interesanti, tu vari kaut ko gribēt. Nu, pieņemsim labi, es paņemšu tev līdzību, vienu elementāru līdzību. Tu esi nabaks, strādā pa 500 ērikiem mēnesī, kritizē valdību, ka viņi tur neko nemāk,
ka viņi ir pilnīgi idiņi, ka tur vajag šitā tā un tā rīkoties, piemēram. Jā. Bet tu nezini, kāds tu būsi, ieejot tajā sabiedrībā. Tu to nezini, jo katrā vietā, kur tu ej, ir atmosfēra dažāda. Ir iespējams, ka tu paliksi tieši tāds pats kā viņi. Tas ir iespējams. Un tu Dievam saki, lūdzu, Dievs sūt man valdībā, Jēzus sūt man valdībā. Dievs tev nesūta valdībā. Un tu domā, Dievs neatbild uz lūkšanu. Dievs vienkārši redz, ja tu aizies tajā valdībā, tu paliksi vienkārši, tev vienkārši sabrauks. Tu neko neizdarīsi vairāk. Un tāpēc es ļoti daudz, es vienkārši saku, Dievs, tev noteikti tavs prāts, noteikti tava griba manā dzīvē. Jo es, pieņemsim, varu gribēt kaut ko tādu. Varbūt es gribu to Baltazara māju pa 500 tūkstošiem, bet varbūt tā ieejot tajā mājā iekšā, es pavisam savādāks palikšu, saproti? Varbūt man pēc tam rungu no turienes nevarēs izdzīt ārā. Nu, lai es aizietu pie Dievu kaut ko pakalpotu. Varbūt es tikai tur sēdēšu pa krastā un dzeršu kokteilīti. No sākuma varbūt bezalkoholisko, pēc tam varbūt arī aiziet. Dievs jau to redz, saproti? Un ja Dievs man to nedod, man to nevajag. Ja man to vajadzēs, Dievs man tāpatās to iedos. Dievs jau zina labāk. Un tāpēc es uzticos Dievam, jo es redzu, ka ir lietas, ka Dievs, nu, tās, ka Dievs zina labāk šīs lietas, kas mums ir vajadzīgs. Viņš zina labāk. Sakot, viņš zina labāk. Kas mūsu dzīvē paliks mums ar pieciem pirkstiem? Jo ļoti bieži lietas var būt samainīt, un mēs paliksim ar diviem tikai. Saproti? Un tāpēc es pilnīgi neuztraucos sviķekums par to visu. Alleluja. Amen, amen. Pilnīgi piekrīt, kad mēs ejam, mums sako Dieva gars, ja mēs stāvam uz vietas, to arī man Dievs runājas, kad nestāv uz vietas, ja, un izplato atziņas saldo smaržu, ja, kad tiešām, lai cilvēki tiek glābti, un tāpēc jau no tā brīža, kad Jēzus Kristianāts manā sirdī, man vienmēr deg tā uguns iekšā, ja, darīt priekš Kristus, Lai cilvēki iepazīst Dievu mīlestību, lai cilvēki iepazīst Dievu gaismu. Un pats svarīgākais, protams, pārvisam iepazīt Dievu valstību, ja? Dievu vadību, svētību visā, ka tu esi Dieva bērns, apzināties, ka tu esi Dieva valstības pilsonis, ja? Ka tu piederi Dievam. Īstenībā es tā visu laiku, nu, es ar to lepojos, ka esmu Jēzus Kristus īpašums, ka esmu Dieva bērns, ja? Ka esmu ķēniņa bērns, ka es piederu Kristum, ja? Ka viņš ir tas, kas man dara laimīgi, viņš ir tas, kas man dara priecīgi, un es lepojos, un es vienkārši reizēm saku vienkārši velnam sejā, ja es saku, nu, esmu Kristus īpašums, es nepiederu nekam citu, kā tikai Kristum, ja, esmu viņa īpašums, un dārgi atpirts viņa asnīm, un Bibulē teica, es nepiederu pats sev, es piederu Dievam, ja, un tas ir brīnišķīgi būt kopā ar Kristu, būt viņa tūmā, un šodien tev arī var būt šī iespēja šajā rītā, šajā pirmdienas dienā iesākt ar tiešām spērt tādu soli pretī Kristumu un būt par Dievu valstības pilsoni, kad Dievs ienāk tavā dzīvē, kad viņš sāk tavu dzīvi vadīt. Man ir tāds brīnišķīgs kubiks, un šajā rītā es pasināšu evaņģēliju, evaņģēlijas ir labā vēsts, ja? Tas ir tas, ko arī Henrijs dara, ja viņš iet, nu, uz, lai kur Dieva gars viņu vadīt, viņš iet un sludina evaņģēlī. Tas ir tas, ko es zinu, ko brālis Henrijs dara. Bet šeit ir evaņģelizācijas kubiks, ja, un mēs redzam cilvēkus ir tumsā, un mēs redzam gaismu, ja, mēs redzam, nu, tas ir simboliski, tad tas ir Dievs, tur, kur ir gaisma, tad Dievs ir gaisma, viņā nav nekādas tumsības, un cilvēks, kas dzīvo grēkā, un Bībelē teica, ja mēs dzīvojam grēkā, tad mēs esam šķirti no Dieva, ja mēs esam atšķirti, jo mēs visi esam grēkoši, visiem trūks dievišķās godības. Ja, tad, ja tu dzīvo grēkā, tu esi atšķirts no Dieva, tu dzīvo tumsā. Bet Dievs sūtīja savu dēlu Jēzu Kristu, kas nomira par taviem grēkiem. Viņš uznes tavus grēkus miesā pie staba, lai tu grēkiem iris dzīvo taisnībai, caur viņa brūcēm tu esi dziedināts. Tad Jēzus samaksā, viņš uznes tavus grēkus miesā pie staba. Un tagad, brāli, bet tad turpinājums seko, Jēzus bija pie krusta, bet viņš tad mira, viņu noņēma no krusta un ielika kapā, ja, un romiešu sargi viņu apsargāja, bija priekšā akmens, zīmoks, bet Jēzus Kristus augšām cēlās. Jēzus Kristus ir dzīves mūžīgi mūžam, un viņam ir
nāves un nēles atslēgas. Jā, un viņam ir arī dzīvības atslēgas, ja viņš dāvā jums dzīvību. Un tagad ceļš uz debesīm ir atvērts, un Jēzus ir ceļš, patiesība un dzīvība, un neviens netiek pie Tēva, ka vienīgi caur Jēzu Kristu. Tad tagad tev ceļš uz debesīm ir atvērts. Un tagad tev paliek izvēle. To turpināt dzīvot tā, kā tu esi dzīvojis, ja? Un tu var pasniegt roku pretī Kristum, ja? Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš ir devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūtu mūžīgo dzīvību. Tad Jēzus šodien tev dāvās dzīvību, ja tu šodien pasniegs viņam roku pretī un pateiks, jā, es vēlos tev Jēzu ieaicināt savā dzīvē, jo ja tu dzīvosi, Ja tu dzīvos, turpinās dzīvot, kā tu dzīvo, nu, es vienkārši nerunāšu aplinks un nonāks cellē, jo cilvēks pēc nāves dzīvo. Mēs esam garīgas būtnes, mēs dzīvojam miesā, bet mēs esam garīgas būtnes. Un pēc nāves mēs nonāksim vai no debesīs, vai no ellē, ja? Un ja tu šodien pieņemsi Jēzu Kristu par savu dzīves glābējumu pestītāju, tavs vārds tiks ierakstīts dzīvības grāmatā, un tas kungs tev dos mūžīgo dzīvību. Jo viņš ir vienīgais un patiesais glābējs. Un viss, kas tev ir jādara, vienkārši ir jānāk pretī Kristum. Daudz saka šodien, nu jā, es negribu nākt pie Krista, tāpēc, ka man būs jāatsakās no tā. Bet tā jau tā mīļa nebūs. Tad, kad tiecinās Jēzus savā sirdī, tev vienkārši pašam vairs nekas no tā negribēsies, kurā tu šodien dzīvo. Jā. Tajā grēkā, kurā tu dzīvo. Nu, no tiem saldumiem tev vairs negribēsies, jo tu iepazīsi kungu, tu iepazīsi Jēzus Kristu, iepazīsi viņu mīlestību, viņš ienāks tavā sirdī un jūsu sirdīs, un viņš izmainīs jūs dzīves. Un vienkārši atkārtojoties manas lūkšanas, sakiet, debesu tēvs, es nāku pie tevis, Jēzus Kristus vārdā, mazgā mani, tīri mani, Šīstī mani. Jēzu Kristu. Ar savām svētajām asinīm. Ko tu izlēji Golgātā pie krusta. Jēzu Kristu. Šinī brīdī. Es atveru tev savu sirdi. Ienāc manā sirdī. Esi mans glābējs. Esi mans pestītājs. Ar šo brīdi mana dzīve pieder tev. Paldies tev, Jēzu. Ka tu mājo manā sirdī. Esmu šobrīd tavs bērns. Un uz mūžiem būšu kopā ar tevi. Ka visa mana dzīve ir tavās rokās. Jēzu Kristu. Kristī mani. Ar svēto garu un uguni. Paldies tev, Jēzu. Ka es šinī brīdī piepildos. Ar tavu garu. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Es apsveicu, mīļā, jūs esat Dieva bērns, jūs esat Dieva valstības pilsonis, Jēzus Kristus ienāca tavā sirdī, un jūsu sirdīs ienāca Kristus, mīļā. Man arī atnāca tāds prieks. Un Bībelē rakstīts, ka visi eņģeļi debesīs priecājas par vienu grēcinieku, kas atgriežas. Tad, mīļā, debesīs šobrīd ir dzīves, ja tu šodien... Noskaitīšu šo lūkšanu kopā ar mani. Kristus ienāca tavā sirdī. Jūsu sirdī ir Kristus, ja? Un es personīgi, mīļē, kad manī ienāca Kristus manā sirdī, es atceros, vienkārši atnāca tāda brīvība. Un tā brīvība viņa nav zudusi. Visu laiku tu esi brīvs Kristu, ja tevi ir brīvība, tevi, nu, tu neesi tajā saitējis, jo tad, kad tu esi grēkā, tu esi vienkārši ieslodzīts tajā cietumā, ja? Tu esi tagad dzīvo visu laiku cietumā. Es skatījos vien tādu rullīti arī, kur bija pie mammas atnāca dēls un tur stāstīja kaut ko, es tagad neatminos, tur viņš stāstīja savu dzīves stāstu, un tā mamma pateica, klausies, tu dzīvo cietumā, bet atceries dēls, ka cietuma durvis vienmēr ir atvērtas.
Amen. Ja, un bieži vien, nu, viņš tur stāstīja par savu biznesu, par savām mājām, par savu ģimeni, bet tajā visā nebija Dievs, ja, tajā visā nebija Kristus. Un viņa tā mamma vienkārši pēkšņi, kaut viņa bija jukus, pēkšņi viņai atvērās, nu, viņa nerunāja vispār, viņa bija psihiatriskajā slimnīcā, viņa nerunāja, viņai muta bija aizvērta, bet tad, kad viņš stāstīja dēls par savām problēmām, pēkšņi mammas muta atvērās un sāka runāt uz viņu. Jā, pats Dievs sāka runāt, un Dievs pateica, cietuma durs ir atvērts, jo kurā brīdī var no tā cietuma iziet ārā. Jā, tad mīļa, cietuma durs ir atvērts, Jēzus ir samaksās par taviem grēkiem, un jebkurā brīdī tu vari iziet ārā no tās dzīves situācijas, kurā tu šobrīd dzīvo. Un ja tu šajā dienā lūdzi šo lūkšanu, jā, tad skaities savam lūpām šo lūkšanu, lūdzi Dievam, lai viņš ienāk tavā sirdī, lai viņš piedod tev tavus grēkus. Tad tev tavi grēki, kā evaņģēlija kalpsas pas, un tev tavi grēki ir piedot, un tu esi izgājis no šī cietuma ārā, un tu esi brīvs, jā, tu esi brīvs, un līksmojies, priecājies, jo tas kungs ir tavs dievs, viņš ir tavs glābējs, viņš vadīs tavu dzīvi, jo es zinu, Henrijs, kā viņš ieicināja Kristus savā sirdī, Kristus pilnībā izmainīja viņu dzīvi, es ieicināju Jēzus savā sirdī, viņš izmainīja man dzīvi, un es neesmu nožēlojis nevienu dienu, kopā ar Kristu, ja, tie ir lielas svētki, tās ir lielas dzīves. Tu ieeji tā kunga jēra kāzās, ja, un viņš tev dāvā šos dzērienus, viņš tev dāvā šo, jo Jēzus teica, viņš teica, es neesmu atnācis, lai man kalpot, bet esmu atnācis, lai kalpot un atdot dzīvību par daudziem. Un, mīļā, tāds ir mūsu kungs, viņš ir atnācis, lai tev kalpot, ja. Protams, kā pateicībā tu ej un kalpo, ja, kā arī brālis Henrijs gan cietumā kalpo, gan kā viņš saka, jebkur, kur viņš iet, viņš pasuna evaņģēli, redz kā cilvēku un Dieva garsts viņu aicina, viņš iet un sludinā. Ja, bet pāri visam tas kungs mums kalpo katru dienu. Es to pilnīgi redzu darbā, mājās, ikdienā. Es redzu, kā Jēzus kalpo savu svēto garu ikdienas mums. Tas pats prieks Henrijam, ja, ka viņš priecājas. Tas ir tas kungs, viņam kalpo, viņam vienkārši dod šos dzērienus, šo prieku svaidījumu, šo prieku. Un viņš vienkārši priecājās, līksmojas, jo tas kungs viņam kalpo. Ja. Un Jēzus jau to pierādīja saviem mācekļiem, ka mazgāja kājas. Ja. Viņš teica, ja es jums kājas nemazgā, tad jums nebūtu daļa pie manas. Ja, tāpēc Jēzus, viņš nāk un mazgā mums pat kājas, ja. Jā, un viņš, tas kungs ir pazemīgs, viņš mīl mūs, un viņš ir atdevis savu dzīvību par mums. Un es atceros, klausījos arī vienu tādu liecību, kur vienai sievietei rādīja, tas kungs rādīja tādu milzīgu asins lāsi, kas krita no krusta, un Jēzus teica, tā viena asins lāsa, kas krita no krusta, var nomazgāt visas pasaules grēkus. Ja viena tā asins lāse, kas krita no Jēzus krusta, tad, kad viņi piekalp pie krusta, ja, tā nomazgā visas pasaules grēkus. Ja, nomazgā visas pasaules grēkus. Tad, kad mīļai viņš ir samaksājis, priecājieties, līksmojiet, nāciet vienkārši pie Kristus. Tas ir viss. Tas ir viss, ko tas kungs tev aicina. Nāc pie viņa. Viņš izmainīs tavu dzīvi, viņš tev palīdzēs. Un tas ir tas, ko arī brālis Henrijs ja, runāja par to, ka daudz cilvēku vienkārši rāda izmaini, tur izmainies, tur nē, mīļie, mums jānāk pie Kristus, viņš tas, kas mūs izmaina. Es nevaru šodien pateikt, kad es izmainījos, Kristus izmainīja. Man vispār nav, es nevaru šodien lepoties neko. Nu, es nevaru tagad atsēsties, jā, pie Henrija, nu, abi Henrija, mēs, piemēram, varētu sēdēt limuzīnā un es tur lielītos, ka es to izdarīju. Ziniet, es to izdarīju pateicoties Jēzum Kristum, pateicoties viņam. Pateicoties tam, Henrijs, piemēram, viņš gāja pa cietumu, pateicoties svētajam garam, viņš bija laimīgs, ja, jo Dieva gars gāja viņu. Tas nebija viņa nopelns, tas nav mans nopelns, bet viņš izdarīja manā dzīvē, ja, un viņš izdarīja Henriju viņa dzīvē, darīja viņu laimīgu, atbrīvoja un deva šo spēku iet un kalpot un glābt cilvēkus, bet tas viss ir pateicībā Kristum. Man, nu, man nav ko lepoties, man vispār nav ko lepoties, ja. Viss ir pateicība viņam, es tikai varu, kā arī Jāņa atklāsmes grāmatā rakstīts, ka arī vecai, ja, ka viņi tur sēdēja pie Dieva troņa, viņi nolikt šos dzīvības vainags un teica, kungs, tu esi cienīgs, ņemt visu slavu, visu varu, visu spēku, jo pateicoties tev, mēs esam tie, kas mēs esam, ja, mēs varam sēdēt šajos goda krēslos pateicoties tev, tas nav mūsu nopelns. Un tā lūk, jā, un jā, mūsu raidījums iet noslēm, tad finiša taisnē, bet kā jau mums ir ierasti mūsu raidījumā, es arī
palūdzu viesiem novēlēt kādu novēlējumu skatītājiem, tad arī došu vādri Henrijam, kādu novēlējam mūsu televīzijas skatītājiem. Nu, es novēlētu izdarīt, jo redziet, atrasties negatīvismā vai sludināt negatīvismu vai atrasties pozitīvismā, tā ir mūsu izvēle, principā. Es gribētu novēlēt jums spēku vienmēr apliecināt to, ko ir teicis Dievs. Viss. Amen. Amen, tieši tā. Esmu īstenībā ļoti priecīgs, kad es pazīstu Henriju un kad viņš ir devis man dzīves ceļā tādu brāli un es arī tad, ka Latvijā vienmēr satiekamies un mums vienmēr plūst tāds liels prieks, ka mēs kopā esam arī šeit raidījumā, mums ir liels prieks, kad mēs ejam vienā garā un mēs arī esam arī apciemojam viņu mājās ģimenē un tur visu kopā vienkārši. Tāpēc, ka tie ir svētki, ka tu ar brāļiem un māsām iet vienot, ka tev nav tur nekāda šelšanās, nav nekāda apsūdzības, nu, ka mēs viens otru neapsūdzam, mīlam viens otru, jā, nu, Kristus mīlestībā, un ka Kristus mīlestība tā, kas mūs viss vieno, tas ir tas, ko es arī jums novēlu, jā, brāļi un māsas, mums nav nekāds nopelns, no mums nekas nenāk, un Dievs mums arī nav aicinājis nevienu apsūdzēt, nevienu tiesā Dievs mums aicinājis mīlestībā, viens otru mīlēt, Kristus mīlestībā staigāt, tad ja no tā nopratīs, ka mēs esam viņam mācekļi, ka mīlestība būs mums starpā. Un arī Jānis saka, kā tu vari mīlēt Dievu, ja tu nemīli savu brāli, to, ko tu, nu, redzi. Tu redzi, nespēj mīlēt, un kā tu vari mīlēt Dievu, ko tu nav, neesi redzējis, ja? Liekas jau, ka Dievs nevarētu būt tāds kretīns kā brālis. Arī fakts, jā. Jā, bet tur arī mīļēja process pie mums, jā, tur arī šķīstīšanās process, kad Dievs šķīstīja mūsu sirdis, jo es agrāk arī nespēju, nu, tā cilvēkus mīlēt, bet laiks dziedē visus brūces un Dievs maina mūsu sirdis, viņš ieliek mūsu savu sirdi, ieliek savu mīlestību. Un ja tu vairāk pavadi laiku ar Dievu, jo vairāk tu piepildies ar mīlestību. Un... Oh! ja tu vairāk... Man jau Sviķa kungs laiku liekas, kad es tāds mīlestības apustulis, Sviķa kungs, cik es tevi pazīstu. tu visu laiku esi tāds mīlestības viļņa tāda netiesājošā labā. Labāk aizlūks Sviķa kungs nekā tur kritizējis, viņi sapratīs, ka Džeks ir galīgākā sauzās, kad ir pienācis, ka tu neko nevar palīdzēt, vienīgi aizlūk Dievu tagad par viņu, lai Dievs viņu tiek galā. Jā, miņē, tad jums šodien brīnišķīgi diena un vakarā būs raidījums, kurā būs kopā. Tad kopā šajā raidījumā būs raidījuma vadītājs Mārš Černiks un viesis būs studijā. Gīns Rutenbergs. Oh! 9. Izskatās rīķis Jēzus vārdā. kā Pāvils saka, zenieties pakaļ, nu, lai dzenās pakaļ Pāvilam, kā viņš tam Kristum, nu, ot, un tad zenieties pakaļ sviķim mīlestībā, kā sviķis Kristum. Amen. Jā, mīļie, tad es sadzirdu, es sapratātu, kad vakarā ir raidījums atmodē. vakarā ir raidījums atmodē un 9. Pēc Latvijas laika un 7. Pēc Anglijas laika un raidījuma vadītājs Mārš Černiks un viesu studijā būs BMF vadītājs Gīns Rutenbergs. tā kā esiet laika aicināti, mums tāds priecīgs nots, tad arī Mēs šodien beidzam šo raidījumu, lai šodien pavada tā kunga prieks, viņa mīlestību, un lai šī jaunā darba nedēļa ir piepildīta ar prieku un mīlestību un svētības jums mīļi. Un galvenais nekāpiet no šīs priecīgās nots nost. Paliekiet šīs priecīgās nots visu laiku līdz Jēzus Kristus atnākšanai. Amen. Amen. Jēzus, nē.